kā zināms, pieņemtais likums par Latgales speciālo ekonomisko zonu nenosaka konkrētas teritorijas atrašanās vietu un platību, kurai var tik piešķirt SES status. Izmantot nodokļu atlaides varēs tie uzņēmumi, kas plāno paplašināt un dažādot savas ražošanas jaudas un produktus un radot jaunas darba vietas. Uzņēmējus tas nebiedē un jau šodien viņi izrāda lielu interesi par SES darbību, tā pēdējās preses konferences laikā dzīmēja pilsētas mērs Jānis Lāčpēsis. Ir izveidota zonas administrācija, viņi darbojas un strādā jau konkrēti ar uzņēmējiem, viņi var jau ne tikai konsultēt, bet arī pieņemt iesniegumus par speciālās ekonomiskās zonas uzņēmumu statusa piešķiršanu. Interese ir liela, zvana un griežas uzņēmēji daudz un priecē tas, ka tie ir mūsu vietējie uzņēmēji, kas ir pirmie noreagējuši. Daugavpils pašvaldība saprot, ka pozitīva rezultāta sasniegšana ir atkarīga arī no investīciju uzņēmējdarbības vides, tāpēc pēdējo 2-3 gadu laikā veiksmīgi tika realizēti projekti pilsētas infrastruktūras un industriālo zonu izveidē un modernizācijā. Šogad tām pievienosies vēl viena – Križu mikrorajona, bijušā gaļas kombināta teritorijā. Par šī zemes gabala īpašnieku, kura platības sasniedz vairāk nekā 3 hektārus platības, 2016. Gada beigās kļuva pašvaldība. Tuvākajā laikā tiks izsludināts konkurss industriālās teritoriālās zonas projektēšanai un šī objekta būvniecības darbiem. Viens no pirmajiem, kas paziņoja par saviem nolūkiem pārcelt un attīstīt savu ražošanu Križu industriālajā zonā, bija uzņēmums SV Cover. Uzņēmuma vadība jau ir paziņojusi par savu gatavību investēt ražošanas attīstībā. Viņi gatavi ir investēt papildus līdzekļus, viņi ir gatavi dubultot savu darbu. Ja šobrīd strādā 50 darbinieki, tad viņi ir gatavi uzņēmumu paplašināt līdz 130 darbiniekiem. Protams, ka arī investori, kuri ir klāt pie šiem uzņēmējiem, bija vairākas reizes domē un apliecinājuši to, ka viņi ir gatavi investēt, un, protams, ka tas arī būs viens no uzņēmumiem, kurš uzsāks savu darbību speciāla ekonomiskajā zonā. Patreiz uzņēmums, kas nodarbojas ar zarnu kalibrēšanu, atrodas Mežciema mikrorajonā. Par ražošanas jaudas palielināšanu šajā teritorijā nevar būt nerunas, jo iedzīvotāji nevēlas blakus kaimiņu, no kura nelabi oš. Mēs vienojāmies par to, ka darba vietas ir vajadzīgas pilsētā, ievērojot visas vides prasības, protams, ka Križu iedzīvotāji piekrita tam, ka tāds uzņēmums pārvarots uz turieni, jo viņa atrašanās vieta būs vismaz kilometru attālumā no dzīvomajām mājām, viņa būs tālāk no ezera un, protams, ka viņa vairs neietekmēs ne ekoloģiju, ne arī apkārtējo vidi, jo visa uzņēmuma darbība būs pieslēgta gan pie centralizētās ūdens apgādes, gan pie centralizētajiem kanalizācijas tīkliem, kas, protams, ļoti daudzus jautājumus noņems. SV Cover nebūs vienīgais uzņēmums, kas darbosies Križu industriālajā zonā. Interesi izrāda arī citi uzņēmumi.